Karstākās ziņas no krīzes punktiem. Pēdējo stundu stingzinošākie jaunumi. Šis notikums mainās ik minūti. Mēs rādām, lai tas vairāk nenotiktu. Esiet sveicināti Degpunktā. Labvakar! Ar jums, kā jau allaži, ir kopā Kārlis Seržants un Inese Supe. Bieži vien tieši nakts stundas ir tas laiks, kad notiek ļoti dīvaini un satraucoši atgadījumi. Nav noslēpums, tad, kad iestājas tumsa, cilvēki sāk uzdzīvi, bet tur, kur ir uzdzīve, bieži vien rodas savstarpēji konflikti, kurus atrisināt mēģina pašvaldības policisti. Tāpēc šodien jums piedāvāsim mūsu skarbākos nakts stāstus un sāksim ar vienās peldbiksēs un kails un neaizsargāts, bet ar lielu muti. Tādu pašvaldības policija aizturēja Sergeju. Viņam ir 65 gadi un latviešu valodā viņš nerunā principa pēc. Skarbs stāsts par striptīzu un latviešu valodu policijas iecirknī. Sergejs aizturēt dzīvoklī. Policija izsaukuši radi. Tagad esam ceļā uz narkoloģijas centru, lai noteikti alkohola līmeni vīriešu asinīs. Ko viņš bija izdarījis? Kāpēc viņš tur tāds ir? Viņš dzīvo ar mazmeitu, sievu. Mazmeitei vīrs, tur mazais bērns, viņš kuratu nedēļu. Ne? Un tagad viņam alkohola tā vēpuma pamatā. Visus sultā tā tālāk un vēc tur kauties un dzer un neļauj tam mazajām gulēt. Seriožam pie rokas ir apģērbs, taču no tā viņš atsakās. Labāk nosals nekā zaudēs savu pašcieņu. Bikses vilks kājās. Tās bikses, kas viņam līdz policijas mašīnā, iemetus meita. Sergejs nevēlas sekot policistiem, jo zina, ka būs jānodod asins un urīns. Почему я фашист? Потому что ты латыш. И ты фашист. Если я латыш, значит я фашист, да? Да. Значит, вы не пойдете с нами на экспертизу? Никуда не пойду. Kad pats dzērušais atsakās nodot analīzes, kārtībnieki aicina medicīnas personālu uz automašīnu. Dakterītes drebēdams un nelabi nojaukt māktas nāk uz mašīnu. Sergejs abas sagaida ar godu. Здравствуйте. Я ваша теща. Kailējiem Sergejam ir vareni jautri, ka visi viņu tā apkalpo un viņš pat tēlo, ka sniedz izelpas analīzes. Tā kā Serjoga atteicies no analīzēm, viņam par to draud vēl lielāks sots. Tagad ceļš ved uz policijas iecirkni, taču iedabūt viņa telpās tik viegli neizdodas. Viņam neprātā nenāk pamest savu Staļingradu, policijas auto. Неси. Заходи. Не понял? Все ты понял прекрасно. Ну, нормально. Давай вставай на ноги, сам же можешь идти. Давай, Настя. Я больная. Эй, издевательство, ты фашист. Да пятка больная. Вставай тогда на ноги. Я все совет. Давай вставай на ноги. Ты издевательство. Policijas iecirknī Sergejs apguļas uz grīdas. Policija izsauc ārstus, kamerā viņi likt nevar, vēl nosals. Apsākājis policists par prostitūtām un fašistiem, Sergejs turpat uz grīdas aizmieg, lai uzkrātu spēkus jaunām cīņām. Apģērbs viņu netraucē, arī par asiņojošo kāju viņam nospļauties. Pēc mirkļa varonis pamostas un spars ir atgriezies. Не, я с тобой разговаривать не буду. Ты эсэсовец? Да, сними его, этого фашиста. Это же эсэсовец. Ну, сколько тебе платят? Ты издеваешься над русскими. Arī nācis pie apziņas niknais karotājs ģērbties atsakās, jo drēbes viņam iesmērējusi kontrrevolūciju. Не моя одежда. Твоя. Нет, докажи, эсэсовец. Теща твоя дала эту одежду. А, теща дала? Ну, так иди к теще и повышай. Sergejs pēc izcelsmes ir Moldāvs, taču viņš konsekventi runā tikai krievisku un nevienu citu valodu neatzīst. 60. gados kāds latvietis šim esot teicis, ka viņš ņirgājas par latviešu valodu runājot ar akcentu. Kopš tā laika viņš par latviešu valodu ir aizmirsis un pret sevi ir paškritisks. Я русская проститутка, свинья, как вы все латыши это говорите. Kad Sergejs bija puslīdz apskaidrojies, policistiem tomēr izdevās viņu saģērbt un parādīt ceļu uz mājām. Ansis Pulpols speciāli Degpunktam.
Šķiet, ka šis vīrs joprojām ir aizķēries vēl partizāņu vienībā, bet visbiežāk tomēr pašvaldības policistiem nāks uzklausīt trīsstāvīgus vārdus gan par sevi, gan par savu ģimeni un par pastāvošo iekārtu. Tā arī notika kādā starpgadījumā tepat Rīgā Garozas ielā. Tur kāds vecāks vīrs gaišā dienas laikā bļauj, jārdās un lamājas ar vispretīgākajiem vārdiem. Saudzēts netiek neviens garām gājējs. Alkohols un karstums viņam ir izraisījuši ļaunuma lēkmi pret pasauli. Garozas ielā kāds vecāks vīrs gaišā dienas laikā bļauj, ārdās un lamājas ar vispretīgākajiem vārdiem. Saudzēts netiek neviens garām gājējs. Alkohols un karstums viņam izraisījuši ļaunumu lēkmi pret pasauli. Arī plikais pakausis ir cietis. Голову разбил, дед. Это ваш идиот, вот такой, как ты. Кто сделал? Чем? Дурак ты. Nu jā, trakot agresīvi noskaņotiem vīriņiem, sauksim viņu par Jegoru, pēc vārda kabatā nav jāmeklē. Žēl tikai, ka teiktajām īsti latvisku un daudz maz korektu tulkojumu grūti piemeklēt. Если ты хам, то будешь хамом. Так и останешься ты им. To visu Jegors acīm redzot saka pats par sevi. Mums pievienojas mājas iemītnieces, kuri no bailēm izsaukusi policiju. Viņš skaidro, viņš ir normāls cilvēks. Labdien, labdien un viss. Bet tagad viņš nesas man klāt, rauk, plēš aiz rokas. Un es teicu, piedodiet, mēs ejam uz mājām, mums nav laika jums runāt, svēc, ka viņš galīgi nesakarīgs. Jegors dzīvojot mājas pirmajā stāvā kopā ar kādu sievieti. Durvis neviens neatver. Sankojies, viņš tu bieži tā trako, vai? Viņš to sievu bezgalīgi daudz tiranizē. Viņa brīžam ir tumši zilā krāsā, bet viņa nekur nesūdzās. Cilvēks saka, viņa kā piekautina, un viņš ir agresīvs ļoti. Kad ietver, jā? Nu jā. Policijas mašīnā turpinām ar Jegoru risināt saturīgas un visai cilvēcei nozīmīgas tēmas. Сука, убери, подлая. Вот если выпустили бы меня, я тебя, скотину, задавил бы как, Понял ты меня? Jā, no tāda komplimentu biruma sāka svilt ausis un iezēt dūrs pat pieredzējušiem nakts reportāžu filmētājiem. Policisti pieņem kaimiņienes iesniegumu un turpmākās rīcības plāns ir šāds. Vīrietis ir aizturēts, kurš tiks vests uz Kostaļu ielu 55 alkohola ekspertīzes veikšanai. Vīrietim tiks sastādīts administratīvo pārkāpumu protokols pēc 167. panta par sīko huligānismu. Jegors pat īsajā ceļstrēķītī līdz hospitāļa ielai pagūst savārīt jaunas ziepes. Neraugoties uz cienījamo vecumu, kā nekā 68 gadi, viņš ir tik spēcīgs, ka sagatavo pašaizsargāšanās ieroci. Izlauž pamatīgu dēli no aizturētā sola policijas mašīnā. Bijām spiesti pielietot pret vīrieti speciālīdzekļus, roku dzelžus. Ai, Jegor, tā jau nu nevajadzēja, bet hospitāļa ielā aizturētais vīrs apsola nelamāties, jo uzzina, ka viņam būšot darīšana ar sievietēm. Kaut kā neticis, ka tas būtu iespējams. Alkohola rebums ir pamatīgs, tāpēc vairāk nebrīnamies par Jegora izlēcieniem, kaut gan patiesību sakot, sākam pie tiem pierast. Nu što? No pustrakā Jegora atvedamies gandrīz kā draugi, jo viņš mūsu nācijai pat izsaka komplimentu. Я прожил здесь 30 лет и проживу еще больше. Дай Бог. Bet tagad palieciet kopā ar mums, jo pēc nelielas reklāmas mauzes mēs turpināsim mūsu nakts dzīves apskatu.